Un vēl no rītdienas Latvijas kara muzejā skatām izstādi Cīņa par Ukrainu. Tā tapusi sadarbībā ar Nacionālo Ukrainas otrā pasaules kara vēstures muzeju un Rīgā būs redzamas unikālas vēstures liecības. Izstādē varam ielūkoties jau tūlīt Aija Skinces reportāžā. Kīvas muzeja darbinieki kara pierādījumus vāc tikpat rūpīgi kā prokurori. Uz Rīgu atvestas unikālas liecības, karavīru dokumenti, kuros redzams, ka Krievī karodzen gandrīz bērnus, pārtika, drēbes. Šī izstādes sižetiskā līnija saucas ienaidnieka uzbrukums. Šie visi priekšmeti, ko jūs redzat izstādē, ir tie, kurus ir savākuši Ukrainas muzeja darbinieki, dodoties šajās ekspedīcijās, līdz ko tika atbrīvotas okupētās pilsētas. Un šeit jūs varat redzēt zābakus, jūs varat redzēt pārtikas racionu, bet tas, kas būtiskākais, ko arī kolēģi vēlējās parādīt, tā saucamo pēdiņās otro spēcīgāko armiju pasaulē. Jūs arī redzēsiet formas stērpus aprīkojumu, kas parāda to, ka viņiem tiek iedoti veci zābaki, ka viņiem tiek iedota veca pārtika caur dokumentiem, caur sadzīves priekšmetiem. Mēs faktiski parādam morāli zaudējušo Krievu armiju. Un pretī zviedru fotogrāfa darbi – Ukrainas karavīru portreti. Tie speciāli izvietoti tādā augstumā, lai apmeklētājs var ieskatīties viņiem acīs. Ukrainas muzeja direktoram sadarbībā ar zviedru fotogrāfu Andžēju Markeviču, kad viņi devās piefrontes līnijā fotografēt Ukrainas karavīrus, Ukrainas armijas karavīrus. Un apmeklētājiem ir iespēja atnākt apskatīties acīs tiem varonīgajiem aizstāviem, kur faktiski cīnās arī par mūsu brīvību. Rīt izstāde apmeklētājiem atvērta no 6:00 vakarā, bet muzejs strādās ilgāk līdz 9:00 vakarā. Un neliela ekspozīcijas daļa būs arī šeit pie Orļika, slavenās Twitter konvoja automašīnas. Un atgādināšu, ka ieeja kara muzejā pilnīgi ikvienam ir bez maksas. Aija Kīnce, Andris Priedītis, Latvijas televīzija.